Labrīt. Labrīt. Šonedēļ un šīs nedēļas sākumā visu uzmanību tiek pievērsta Daugavai, kas tur notiek ar to ledu, kāda tur situācija ir. Tad jāteic, jā, ka nedēļas sākumā tika novērota ledu siešana, un šajās te pāris fotogrāfijās redzams vakar uzņemtie fotokadri, kas šie te ledus krāvumi ir no Jēkabpils, kur pāris ledus gabali pārkāpa pāri, tā teikt, aizsargdambim. Šī brīža situācija liecina, ka pat laban vairāk ledus ir sablīvējies pļaviņu ūdenskrātuvē, līdz ar to pļaviņu ūdenskrātuvis tuvumā, tāpat arī zeļķu tilta tuvumā aplūst plašākas teritorijas, aplūst ceļi, atsevišķi ceļi arī ir slēgti, bet šī situācija arī jau pat aizvadītās diennakts laikā ir diezgan krasi mainījusies. Ja vakar dienā ūdens līmenis strauji kāpa, tad nakts laikā tas nedaudz atkal kritās, un šī situācija ir ļoti mainīga. Protams, jāseko līdz tam, kā tas viss attīstīsies. Tādu lielu, plašu plūdu šobrīd gan nav, bet, protams, te arī, kā ir redzams, vakar uzņemtajos video kadros, nu, plašas diezgan teritorijas ir aplūdušas, un tas, protams, kaut kādā veidā arī nesīs ietekmi tam, kā tas viss attīstīsies turpmāk. Bet kopumā par situāciju runājot, tad ne tikai Daugavā, bet kopumā valsts austrumu daļā saglabājas ļoti augsts ūdens līmenis, līdz ar to valsts austrumos Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis dzeltenās pakāpes brīdinājumu par augstu ūdens līmeni. Savukārt oranžās pakāpes līmenis ir izsludināts Daugavas krastos starp Pļaviņām un Jēkabpili, kā arī Aiviekstes Lejtecē. Par laikapstākļiem runājot, tad rīts ir miglains, valsts lielākajā daļā bieza migla un daudzvieta redzamība sarukusi no 100 līdz 300 metriem. Dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies migla, turklāt diena lielākoties būs apmākusies, vairāk dienas gaitā debesis skaidrosies valsts austrumos. Bet nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt valsts austrumos, Latgalē un arī valsts dienvidos. Valdošais būs lēns mainīgi virziena vējš. Rīgā diena ir gaidāma apmākusies. Arī dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies migla, arī šobrīd ir migla, un gaisa temperatūra Rīgā dienā būs robežās līdz +3, +5 grādiem.